Kultūras interneta žurnāls Satori sākās kā neliels garāžas projekts. Pirmo reizi tīmeklī tas jaušiem un nejaušiem lasītājiem parādījās 2003. Gada 1. Decembrī. Laikā, kad pat dūcošais mazjaudas personāldators mājās nebija katram. Oficiālais Satori dzimšanas datums esot slikts laiks lielām svinībām, tāpēc kultūras mēdija 20. Jubileju ar vienas dienas festivālu atzīmēs rīt Dēls teātra vasaras dārzā. Tieši tur arī norunāta mūsu tikšanās ar Satori komandu. Satori priekštecis ir divu vidusskolānu veidots portāls Menģī Pearl. Tas bija Reinis Tukišs un Dagnis Skurbe. Un sākotnēji viņi to veidoja kā blogu, kur publicēt savus tekstus un savu interesējošus tekstus, ko viņi atrada publicētus drukātajā periodikā vai arī tulkoja. Un tad tikai 2003. Gadā portāls ieguva savu nosaukumu sākumā viena ceturdaļa Satori un pēc tam jau ar laiku Satori. Es atceros, ka iestājoties Latvijas Universitātes vēstures filozofijas fakultātē 2004. Gadā, es tur arī ieraudzīju pirmo reizi, manuprāt, tādu drukātu uz A4 lapiņas drukātu afišiņu par to, ka eksistē tāds portāls, kas ir veltīts literatūrai un filozofijai. Nu, un attiecīgi fakultātes datorklasē laikam es pirmo reizi arī to portālu atvēru. Šodien ar vairākiem desmitiem tūkstošu lasītāju un 5 ikdienas redaktoriem Satori uzskatāms par vienu no vecākajiem kultūras mēdījiem. Tieši par 10 gadiem sanāks ir Rīgas laiks. Man patīk domāt, ka mēs par šiem 20 gadiem esam krietni izauguši. Es saku mēs, lai gan tur sākumā es nebiju klāt, un kļuvuši par tādu vērā ņemamu balsi Latvijas kultūras ainā. Bet tas nenozīmē, ka mēs būtu apstājušies kaut kādā ērtā pozā, bet mēs aizvien turpinam skatīties uz āru un meklēt jaunas un interesantas vēsmas, kas ienāk kultūrā. Kamēr Satori vēl eksistē tikai kā bloks, kur varēja iesūtīt savus rakstus, es patiesībā mēdzu šeit tad kaut ko aizsūtīt anonīmi. Es tukšam joprojām neesmu atzinusies, kur ir bijuši mani raksti. Man šķiet, tad bija tā sajūta, ka tas ir vairāk kā tāds rotaļu laukums, kur kaut kas veidojas, kur mēs mēģinām saprast, kas esam mēs un kā mēs gribētu runāt, kaut kāda tāda kā paaudzes identificēšanās veidojas. Bet kaut kādā ziņā tas arī nav pārtrūcis. Jubilejas festivālā Satori izcels kopienu, kas augusi un veidojusies kopā ar šo kultūras mēdiju. Festivāla programmā mūziķu uzstāšanās, tikšanās ar Satori autoriem un dažādi radošo jomu pārstāvi dalīsies savos izgāšanās stāstos. Zane Brikmane, Sandris Poles, Latvijas televīzija.